Šis profesors Marklūns tātad runā par mums visiem zināmajiem omega-3 un omega-6 taukskābēm. Tā pašā laikā Latvijā ļoti daudz lieto zino pakalpojums, kas ir milzīgi pētījumi, kur jūs varētu aizsūtīt uz Stokholmu savus asins analīzes. Jums atnāks uz daudzām lapām analīzes par jūsu taukskābēm, par šūnu membrānu elasticitātes koeficientiem. Tātad ideja. Tas ir taukskābes, ko ķermenim vajag ievadīt. Mēs runāsim tāpat kā aminoskābes. Kuri jūsu mīļie cienījamie vīri veselība? Piemēram, es lasīju pētījumu, kur Amerikā jaunās paudzes miljardieriem, miljonāriem, viņi ārprātīgi šito visu zina, par ko mēs runājam. Silīcijas ielā visi puiši meitenes ir ļoti izglītoti. Es zinu, Latvijā vairāks miljonārs, viņš šo lekciju no galvas zina, viņi to visu ievēro. Ja tev ir intelekts, tev ir nauda, varbūt tas nevienmēr ir intelekts un nauda, bet ja tā nauda nākus ar intelektu, tu ievēro arī intelektu pret savu ķermeni. Zinātnieki uzskata, ka šī attiecība asinīs viens pret kādreiz seniem cilvēkiem bija 1:1. Pirmatnējiem cilvēkiem, kas, ir dabiski. Pasaulē, sevišķi Amerikā, kur visi pārēdušies, ir 1:15. Un tāpēc viņi tur visi slimi. Bet slims cilvēks Amerikā ir biznesa. Tātad, lai to ievērotu, tātad ir cilvēkam papildus jāuzņem šīs taukskābes. Viņas ir ārkārtīgi svarīgas. Tās ir bāzes zināšanas, cienījamie vīri un cienījamās sievietes, bet jūs jau to zināt. Tas viss saistīts ar mūsu šūnu, tām smalkajām membrānām, lai viņas pareizi laistu visu cauri elektrolītus un bielas asinsvadu endotēliju uzbūve, lai būtu laba pret iekaisumiem, visādām psihiskām slimībām, Alzheimeriem, regulē hormonus, dziedzeres, locītavas, kļotāts un tā tālāk. Tas ir ļoti svarīgs.